Labvakar, RTV skatītāji, otrdienas vakarā. Laiks raidījumam Vidzemē runā. Vai ziniet, kas ir bakste vai, piemēram, bedumi? Bakste ir muša, bet bedumi ir rakumi. Un tie ir tikai daži vārdi no nu jau izzūdošās malēniešu runas. Lai veicinātu interesi saglabāt malēniešiem raksturīgo runas veidu, arī tradīcijas Alūksnes novada Ziemeru pagastā aizvadīta malēniešu izloksnes vasaras nometne, kurā interesenti varēja klausīties, kā dīsti skan šī runa, gan arī paši mācīties runāt malēniski. Laustā intonācija saudabīgā platā un šaurā e izrunā, kā arī vārdi, kurus citiem latviešiem pat nesaprast. Tā īsumā varētu raksturot saudabīgo malēniešu izloksni, kura raksturīga Vidzemes ziemeļa austrumu daļai. Tā vēl saglabājusies Alūksnes novada Veclaicenes, Jaunlaicenes, Ziemera pagastos un arī daļā Apes novada. Mēs piedaram pēc valodas pie augzemnieku dialekta, tas ir visā Latgale, Sēlija un šī Ziemeļaustrumvidzemes daļa dziļajām latgaliskajām izloksnēm. Bet šī vieta Ziemeļaustrumvidzeme ir tāda, kas atšķiras no Latgales ar vairākām parādībām. Ja Latgale saka aizīt, aizskrīt, tad te būs oizīt, oizskrīt. Nu, reita malinīts napīceļās, malinīts nok auškā un oizlec uz būdi. Tad malinīts ir ļoti tāds aktīvs, viņam vajag uzreiz kaut kur kā zaķītīm, čik projām. Ļoti stipra laustā intonācija. Lauzums te ir tāds kā nekur. Malēniešu runa glabā arī daudzus interesantus vārdus, kuri te ienācējiem, kas tos nezina, var aizsīt pat dažu labu jautru brīdi. Tad, kad es jau atbraucu dzīvot, tas bija 92. Gadā, un viena kaimiņiena saka, velnānīs ir visus burkāns apēduši. Es pēc tam tā kautrīgi prasa, kas tie anīs, izradās zosis. Tad sienu iesim vārtos likt, nu man vārti ir žogam kaut kur, visur vārti ir. Es tagad staigāju maz, skatos, kur tie vārti ir un uz kuriem to sienu liks tagad. Kādreiz visur tantes satikās, viņas savā starpā tikai malēniski runāja. Ja? Tagad vairs tā nav, jaunieši jau vairs tomēr nemāk. Sava artava tam, ka malēniešu izloksne runa pazūda, ir padomju gadiem, kad dodoties mācīties vai studēt. Skolās un augstskolās tika pat kaunināts par to, ka nerunā literāri pareizi. Mūsu laiku jau mēs runājam to, ko mēs satikāmies ar savā borotē runājam. Jā. Bet to nā, mani posniks, kuru raizēm to sarunai no Lipnas, a to tāvsa moti, kodreiz Mārkalnes pogastā, mēs tikai runājam malēniski. Ja tak skolā, skolā vienīgi ir kromatās valoda jorunā, bet es aizgoju uz tehniku mūsītīs atnocumoja, tagad tāvsa karunā rektīgi kuķiezīs. Runā malēniski. Runā malēniski, jā. Ziemeru pagastā šīs malēniskās tradīcijas un izloksni no jau vairāk nekā 50 gadus cenšas saglabāt vietējā folkloras kopa. Mums ir mūžība aizgājuši un mainījušās paudzes, bet ir viena lieta, kas mums nemainās. Mēs visu laiku dziedam savā malēniešu mēlē, dejojam malēniešu rotaļas un dejas, un tas ir būtiskais. Un ap mani līdz ar to arī tie cilvēki, kas darbojās līdz, tās nav malēniešu valodas pratējas, bet nu jau viņas visas prot un visas dzied un visas dancu. Domājot, kā vēl malēniešu runu un tradīcijas saglabāt un arī iedzīvināt, Ziemera pagastā savulaik tika izveidota biedrība radošie malēnieši. Šajā ziņā biedrība jau ir īstenojis vairākus projektus, un tāds mērķis ir arī malēniešu valodas nometnei. Mūsu dienas jūtam, ka aizvien vairāk ir tā vēlme asociēt sevi ar lokālo vidi, ar lokālām vērtībām, jo mūsdienu pasaulē, kad ir globalizācija un viss kļūst aizvien līdzīgāks viens otram, tad tomēr arī es sevi jūtu un arī apkārtējos, ka gribēs kaut ko daru savu vietēju. Un tad malēniem, tomēr tās malēniešu izloksnes ir tā galvenā, manuprāt, galvenā tā piederības izpausme. Ko esmu novērojis, ka mūsdienās nekaunās. Kaunās aizvien mazāk, varbūt tiešām pirms tiem 10 gadiem, kad es pārcēlos uz Rīgu studēt, tad bija mazliet nērti, bet nekaunās. Kā jau es teicu, sāku lepoties un grib parādīt to, ka man ir kaut kas savs un es esmu ar kaut ko īpašs. Šajā nometnē valodnieces Dacis Markus vadītajā nodarbībā varēja uzzināt, kā tad veidojas malēniešu izloksne, kā tajā skan dažādi vārdi, bet savukārt kopā ar folkloras kopu iepazīt malēniešu rotaļas. Bet tā īsti malēniešu runa un izloksne uzdzirkstīja improvizētajā sienas čūnī,
kur tie malēnieši, kas vēl runā šīs puses valodā, stāstīja interesantus atgadījumus arī par pārpratumiem savas izloksnes dēļ. Tā kā tacinās mārkāpnes balli mani, māda jūtras varu skaidrītē. Skaidrīt, iesim uz balli vakarā Mārkalnē. Es vēl kaut vai dievi, es gan tu neiešu. Tu bieži kaunās, a jāsaka kaujās. Tu nekaunies, tu nekaunies, tu tad esi smagi saģērdzisies. Malēniešu izloksni un tradīcijas ir viena no mūsu kultūra vēstures bagātībām, kas liecina, ka mazajā Latvijā esam tik dažādi. Jāpiebilst, ka malēnijas puse mūsu kultūrai devus arī daudz ievērojumu un izcilu personību. Kas ir sociālā uzņēmējdarbība un kā tajā iesaistīties var jaunieši? Nedēļas garumā par šiem jautājumiem sprieda vairāku valstu jaunieši, kas bija ieradušies uz Valmieras novada fonda jauniešu ideju laboratorijas rīkoto nometni Erasmus Plus programmas ietvaros. Nometnē noslēdzoties radītas ne tikai labas idejas, bet uzrakstīt arī biznesa plāni to īstenošanai. Valmierā nedēļa pavadīja 5 valstu jaunieši, kas piedalījās Valmieras novada fonda organizētā apmaiņas projektā par sociālo uzņēmējdarbību. Tas tika finansēts no Eiropas Savienības programmas Erasmus Plus. Dalībnieki mums ir no 5 valstīm, kas ir Krievija, Moldova, Rumānija, Itālija un Lielbritānija, precīzāk tieši no Ziemeļīrijas. Nu, viņa pieredze ir tāda, ka viņi vienkārši ir aktīvi jaunieši, kuri ir ļoti aktīvi savos vietējās kopienās. Un viņi uzskata, ka sociāla uzņēmējdarbība ir kaut kas tāds, par ko viņi gribētu vairāk interesēties un tieši ievies šo vairāk viņu pašu vietējās kopienās. Visus projektu organizatoriskos jautājumus, ieskaitot finansējuma meklēšanu, veica vietējā Valmieras jauniešu ideju laboratorija un liela daļa no šiem biedriem vēl tikai mācās vidusskolā. Galvenā projekta doma ir tāda, ka jaunieši sadalās dažādās starptautiskās grupās, kopā strādā pie vienas projekta idejas. Un visas nedēļas garumā šo ideju kārtīgi izdomā, apaudzē ar dažādām vēl papildus, teiksim, tā idejām, lai gal galā nedēļas beigās viņi aizbraukt mājās, viņiem būtu skaidra doma, kā radīt sociālo uzņēmumu un viņi būtu gatavi to darīt. Vācietis Feliks Latvijā ir jau ilgāku laiku. Pateicoties citai Eiropas Savienības jauniešu programmai, Feliks sveic sociālo darbu Valmieras pansionātā. Arī viņš ir viens no tiem, kas aizrautīgi piedalījās biznesa plāna veidošanā. Mums bija biznesa ideja darbnīca, kurā sākumā visiem vajadzēja izdomāt pašiem savas idejas. Tad mūs sagrupēja grupās, balstoties uz ideju līdzību. Kad esam iepazinuši savus grupas biedrus, mums ir dota nedēļa, lai uzlabotu ideju, tai skaitā, lai izdomātu biznesa plānu un marketinga stratēģiju. Viens no Feliks komandas biedriem ir Artūrs Elvis Pasītis, kurš piedalās gan kā dalībnieks, gan kā organizators. Artūrs sociālā uzņēmēja darbība vienmēr ir interesējusi, un beidzot viņam ir platforma, kur izlikt savus biznesa idejas. Artūrs minēja, kā izpaužas sociāli atbildīgs uzņēmums un labs paraugs, ir viņa kolēģu projekts par veloturismu, kurā cilvēki brauc pa mazāk zināmām vietām un savā atkritumus, tādējādi uzņēmums iegūst peļņu un vienlaikus piedalās dabas aizsardzībā. Mana komanda ir turpina savu darbu ar ideju par to, ka mēs veidotu multifunkcionālus kubus, kur materiāli tieši vairāk ir no nepārstrādājumiem atkritumiem, bet viņiem būtu saules baterijas klāt, un, teiksim, kur tas būtu kā kur būtu iebūvētā powerbanka vai telefona uzlādēja, teiksim, vādi klāt. Bet ka šie kubi būtu pieejami trešās pasaules valstīs arī, nu, kad cilvēki varētu viņus nopirkt, lai viņus varētu tur aizsūtīt. Un arī tā ideja vēl sakombinēs kopā ar to, ka mēs vēlētos ļoti dot iespēju tieši jauniešiem strādāt vai arī bērniem, kuriem varbūt darbu atrast ir grūtāk bērniem no bērnamiem. Ne tikai dalībnieki bija no dažādām valstīm, bet arī viena no projekta koordinatoriem ir Lūcijas Sitārova no Čehijas. Viņa jauniešu projekts organizē jau 4 gadus. Tieši viņas pieredze nenoliedzami deva atbalstu vietējiem jauniešiem projektu organizēšanā. Es esmu no Eiropas brīvprātīgo dienesta un pašlaik esmu brīvprātīgā Valmieras novada fondā. Es strādāju ar jauniešiem un citiem cilvēkiem, kam interesē dažādas aktivitātes vai darbnīcas. Darba pienākumos arī iekļauj stāstīšanu par pašizpausmes iespējām vai kādām citām praktiskām idejām, kā projektu vadība vai mārketings. Protams, es arī strādāju ar vietējo jauniešu ideju laboratoriju, lai koordinētu šo skaisto projektu.
Tieši šajā projektā, manuprāt, šīs idejas var patiešām arī nostrādāt. Viena lieta, ko es pamanīju, ka jaunieši, vai tie būtu no Rumānijas, Moldovas, Ziemeļīrijas, Itālijas vai Krievijas, viņi sapazīstas savā starpā. Es tiešām ticu, ka nākotnē viņi atradīs veidu, kā sastrādāties. Vai tas būtu starp jauniešu ideju laboratorijām vai arī saviem personīgiem biznesa plāniem. Runājot par biznesa plāniem, ko mēs veidojam, es uzskatu, ka šiem plāniem ir potenciāls tikt realizētiem. Īpaši tāpēc, ka jaunieši savā starpā, lai gan no citām valstīm, spēja atrast kopējas intereses un spēja atrast līdzīgas problēmas, ar ko saskarties ikdienā. Šodien projekts noslēdzās un jaunieši iepazīstināja citu nedēļas laikā izstrādātajām idejām un biznesa plāniem. Pēc tam projekta dalībnieki dosies mājās uz savām jauniešu laboratorijām ar jauniegūtiem kontaktiem. Jau 4. Gadu Madonas novada Vestienā īpašā godā tiek celta Jāņkalnu saimniecībā izaudzētā lielogu mellene. Pateicoties Madonas novada pašvaldības un uzņēmēja veiksmīgai sadarbībai, nu jau tradicionāli tie izvērtušies par īstiem svētkiem visai ģimenei. Mēliņu svētdienas atmosfēru klātienē baudīja arī mūsu Madonas kolēģi. Spītējot diezgan brāzmēnējiem vējiem, Madonas pusē aizvadīt ilgi gaidītā mēliņu svētdiena, kas tūs un tālus veselīgās ogas cienītājus nu jau 4. Reizi pulcināja Vestienas pagasta zemnieku saimniecībā Jāņkalni. Kaus ir paši svētku apmeklētāji, tā ir diena, kas veltīta sev un ģimenes atpūtei. Katru gadu mēs braucam uz mēliņu svētkiem, jo te daudzi pasākumu visādu visas dienas garumā ir ļoti interesanti. Par atpūsties, odziņas palasīt, ieest. Ļoti patīk, viss patīk, atmosfēra patīk, patīk visi apkārtnes, skaistā Vestiena un Kāla ezers, un tirgotāji, un koncertiņi, un suņi, un viss bija brīnišķīgi, un cilvēki galvenais. Līdz ar mājiražotāju tirdziņu starp nešķošanos ar ogām un kārumiem, ikvienam bija iespēja nobaudīt gardēžu pusdienas īsti latviskā virtuvē, iegrimt mūzikas skaņās vai teātras sniegumā, radoši darboties kopā ar bērniem un izbaudīt daudzpusīgo programmu, šoreiz nedaudz citādākā pasākuma konceptā. Vairāk pārdomāts tā kā tas teātris, kas tā kā savādāk nekā citus gadus un suņu šovs, un esam vairāk tā kā izkliedētāk, jo pagājušajā gadā bija problēma, ka viss lielais bars bija vienā pļavā un rindas bija kilometriem garas. Šogad tagad katrs ir savā stūrī un vieglāk saorganizēties. Līdz tek uz tam vislielākā uzmanība, protams, tika veltīta pašai mellenei. Kā ik gadu arī šogad par īpašām svētku cenām varēja doties melliņu laukos, lasīt spainītī un pieest pilnus vēderus. Uz pirmo gadu šeit it kā forši. Forši. Izbaudam vispirms ogas un tad iesim tālāk izklaidēties. Nu, ļoti jauki, tas nekas, ka tāds vējš, bet nu, jauki tādā kompānijā visiem kopā rosīties un pagaršot Latvijas mellinītes. Maz odziņu nevar atrast tās lielākās. Droši vien, ka laikapstākļi ietekmējuši. Nu, gan jau, bet nē, ir jau ogas, te ir, ka paceļiet paskatāties, kas pa zaru. O, vienreizēji skaists. Ir labi, jālasa tikai. Un ļoti jauki tāda nu, pozitīva atmosfēra un pārdomāts ir, bet viņi jau ir vairāk uz gadus, es skatījos pēc afišām, jā. Un šogad mēs arī tā nolēmām atbraukt. Apmierināti? Jā, protams. Redz ogu pilnu spainīt jau. Stādīsim mājās. Nopirkāt sādiņus? Pirksim, jā. Kā liecina nebeidzamā rinda pie stādiņu tirgotavas, interese par audzēšanu savos piemājas dārziņos pieaug ar katru gadu. Iegādāti divi stādes, tā skatos, vai tur pat vairāk. Kas tad tika iegādāts un uz kuriem brauks? Brauks uz Madonu, iegādāti divi dažādi stādi. Mājās jau ir 9 stādi, kuri ir arī šeit iegādāti. Pagājuši katru gadu, kā brauc, tā ir iegādāti pa 2-3 stādi. Kā ražo mājās? Labi, mazbērniem garšo. Ļoti daudz liela raža šogad bija, ļoti liela. Spaiņi, jānes ar ūdeni, jālei, un tad ir ogu ļoti daudz, ļoti. Paparot vajag visas. Un tie baros arī mūsu pēc tam. To apliecina arī Jāņkalnu saimnieki, kuriem šīs vasaras sausums nebūtu nav bijis vieglākais laiks. Nu, protams, mums arī skar tas pats karstums, kas visus pārējos, bet par laimi mums ir laistīšana, kas ir liels atspaids. Bet šogad visas ogas praktiski gatavojās vienlaikus, un ja pagājušajā gadā ar melliņu svētkiem mēs atklājām melliņu sezonu, tad šogad var teikt, ka mēs noslēdzam. Kā dzīst Ilze, šī ziema Jāņkalniem solās būt nedaudz grūtāka, jo melliņu raža ir saimniecības galvenā ienākuma nesēja. Nu, šogad ir mazāka raža, diemžēl. Mazāk esam paspējuši priekš sevis ielikt. Bet nu, mēs ceram uz nākamo gadu, jo ātrāk viņas beidz ražot, jo nākamgad būs labāka raža.
Kā stāsta Ilze, ar katru gadu meliņu platība pieaug, nu jau to stādījumu aizņem 9 hektārus zemes, taču līdz tik uz tiem audzētas un pārstrādātas tiek virkne dažādu ogu un augļu un nepārtraukti strādāts pie saimniecības izaugsmes. Ir arī rabarberi, arī šogad mēs jau rabarberu stādus tirgojam ar visām stādu pasēm un paši audzējam arī rabarberu stādus. Cītīgi arī audzējam citonijas un ar ābelēm strādājam. Un šogad mēs arī esam jau iesākuši procesu certificēties uz bioloģisko saimniecību. Atliek vien novēlēt saimniekiem darboties prieku izturību un jaunas inovatīvas ieceres, lai atkal nākamvasar tuvi un tāli meliņu cienītāji var sabraukt ģimeniskajos meliņu svētkos Jāņkalnos. Laikā, kad apritēja tieši 100 dienas līdz Latvijas simtgadēju teju visos novados, tika rīkotas zaļumballes. Brīvdabas estrādēs skanēja latviešu ziņas, bet deju plači bija pilni dejotāji. Lai būtu klāt šajā notikumā, arī mēs viesojāmies Valkas novada Kārķu pagastā, kur novada iedzīvotājs sagaidīja arī kāds pārsteigums – kapela, kura apvieno pašvaldības darbiniekus. Un vairāk stāsta Vidzemes televīzijas aktīvākais dejotājs Oskars Brasliņš. Lai arī laikapstākļi brīvdienās nelutinājumi, tas netraucēja izbaudīt īstenu zaļumballi un izdejoties pēc sirds patikas. Valkas novada Kārķu pagasta brīvdabas koncertzālē uzstājās gan vietējie mākslinieki, gan plašāk sabiedrībā atpazīstama muzikantu apvienība. Zaļumballes programmu iesāka Igaunijas pūtēju orķestris, kas pamīšus uzmanību dalīja ar vietējiem deju kolektīviem, kuri izrādīja savus jaunos tautas tērpus. Jau saulē norietot uz skatuves kāpa vietējie kārķēnieši, grupa savējie, kuras repertuārā ir gan šlager mūzika, gan ziņģes, uzstājās arī kapela senās skaņās un novadā iecienītā kapela vecie turnavieši. Savukārt pasākuma īpašie viesi – grupa vecie draugi, kas spēlēja vecos un zaļumballēs iecienītos ballīšu gabalus. Jāteic, ka grupa atkal kopā sanākusi pēc vairāku gadu pauzes un šobrīd koncertēm tikai īpašos gadījumos. Mēs tā ļoti reti, bet pamatīgi, tikai ļoti rūpīgi izvērtējām, kuros pasākumos piedalīties un kuros ne. Mums bija dziesmas atklaikā, mums bija pāris koncerti uz kapelu skatuves un tagad šeit. Deju soļiem un mūzikai mijoties ar lietu, tāpa zināms, kas ir iepriekš izsludinātais pārsteigums. Kā izrādās, Valkas novada pašvaldības darbinieki speciāli simtgades zaļumballē izveidojuši muzikālu apvienību, spēlējot tautai pazīstamus meldiņus zaļumballes noskaņās. Kā atzina apvienības dalībnieki, ar mūziku visi kādreiz ir nodarbojušies, tāpēc nebija nemaz tik grūti saspēlēties. Valka ir izskanējis jau iepriekšējā gadā ar to, ka mēs esam Latvijā ļoti svarīga pilsēta. Un 100 dienas pirms 100 gadus mums tas bija svarīgi sanākt kopā un pamuzicēt. Šajā jaunajā kolektīvā, kas saucās Valka Vālē, spēlēšu un dziedāšu es, vicemērs Unda Ozoliņa, sporta izglītības kultūras nodaļas vadītājs Rolands Rastaks, kultūras nama direktors Māris Žigats un mums palīdzēs tautas balss Mikas Miļais un, protams, mūsu vairāk kolektīvu vadītājs Latvijā ļoti iemīļotais akordeonists un dziedātājs Aivars Trēziņš, kur visi atcerās no Buberaga laikiem. Nebija nekāda grūtība, jo visi kaut kur ir spēlējuši, visi ir spēlmaņi ar stāžu. Un mēs ar Ventu, man liekas, ar vislielāko 30 gadu pieredzi. Man liekas, ka Māris pienvedējos arī diezgan daudz labi pastrādājis. Un Unda, Rolanda ir tādi izteikti folkloristi, arī ilgus gadus spēlē savus instrumentus. Un tāpat arī Mikus grupā Ateljē ir spēlējis sitamos. Visi ir ar pieredzi muziķi. Runa bija par konkrēti repertuāru šim vakaram, to samēģināt. Bet arī to mēs izdarījām diezgan ātri. Izveidojot šādu apvienību, grūtākais esot bijis saskaņot mēģinājuma laikus, bet atvēlot laiku brīvdienās visu iecerēto izdevies paveikt. Savukārt jaunizveidoto apvienību atzinīgi novērtēja arī danču plača dejotāji. Borši! Borši! Mēs pat dejojām šovakar, iedomājies, mans kolektīvs dejoja, un mēs tos jaunos tērpus atrādījām. Un pilnīgs palviņš uz rokām sacielās, tik mēs bijām skaisti. Arī šitais pārsteigums ir kolosāls. Kolosāls. To, ka te daudz uz skatuves stāvošie
ir muzikants, to es zināju, bet tas Valkas kultūras nama vadītājs pie tā kontrabasa ir vienkārši super! Super! Kārķi rulē! Šaubījāmies no Valkas braukt, nebraukt, atbraucām super! Nevis, labi, ka nevis! Vienots pie manis, nelikli laimi, kas bišķi jau aizgājies. Vienots pie manis, nelikli laimi, kas bišķi jau aizgājies. Ar šo stāstu raidījumu arī noslēdzam patīkam vakar kopā ar kanālu RTV un tiksimies jau rītvakar. Augustā pasākums riteņbraucējiem 3. Valkas 4 cīņas 2018. Gada sezonas posms MTB. Distances 10, 21 un 42 km. Sacensības iekļautas Latvijas riteņbraukšanas federācijas sacensību kalendārā 2. Kategorijā un 42 km distances uzvarētājs saņems naudas balvas. Sīkāka informācija – valka.lv. Nilsson, kafija jebkurā laikā. Augustā Burtnieku ezers svētki pie Burtnieku centra laivu kanāla. Pavada dienu aizraujoši, sportisks un radošs aktivitātes ezera krastā un uz ūdens, gardēšu turismu ceļu Livonijas garšu tirgotāju labumi un tirdziņš gardu mudi. Vērosim labāko iluzionistu pret solī un citu mākslinieku sniegumu krāšanajā Ziepju burbuļu šovā. Svēku noslēgumā jaudīgais Juris Kaukulis no Dzelzs Vilka ar jauno Jāņu orķestu. Tiekamies Burtniekos 25. Augustā pie leģendārā Burtnieku ezera. 18. Augustā Ainažos svinēsim starptautisko Ziemeļlivonijas festivālu un jaunatnes dienu ar amatnieku tirdziņu, pagraba piepildīšanas izsoli, stipro skrējienu Ainažu pludmalē un citām jautrām aktivitātēm. Svētkus atklāsim kopā ar Laura Dzelzīti un dienas koncertiem. Savukārt vakarā grupas sastāv jūdzi koncerts Man citas zemes nevajag un balle kopā ar grupām Dakota un Stradivāri. Pusnaktī svētku salūts. Tiekamies Ainažos 18. Augustā. Naktī dažviet gaidāmi nokrišņi un iespējams arī pērkona negaiss. Temperatūra naktī no plus 15 līdz plus 17 grādiem. Dienā saule mīsies ar mākoņiem un arī dienā gaidāmi nokrišņi. Gaisa temperatūra no plus 17 līdz plus 22 grādiem. Pūtīs ziemeļa rietumu vējuši ar ātrumu 2 līdz 5 metru sekundē.